svētī Latviju manu. Ak, svētī Saule man ierakstīja zaļā kļavas lapiņā. Liekās, ka šie Krišjāņa barona vārdi vislabāk iederās maija mēnesī. Tad, kad sāk mosties pļava, sāk mosties mešs un sāk mosties daba. Mīļie mārupieši un cilvēki Latvijā, šogad droši vien jūs visi teiksiet, ka 2020. Gada maija mēnesis ar savu plaukumu ir mazliet palicis ēnā, jo mēs visi domājam par tādām reālām sadzīviskām lietām un arī 4. Maiju Latvijas neatkarības atjaunošanas 30. Gada dienu mēs svinēsim un atzīmēsim katrs savās mājās, katrs savā ģimenē. Lai jums pietiek spēka katru dienu atcerēties, ka mēs visi dzīvojam viskaistākajā zemē, kādu Dieviņš mums ir iedalījis. Mūsu Latvijā. Un lai kur jūs šobrīd atrastos, sūtiet sirsnīgu sveicienu savām mammām, tētiem, omēm, opjiem, domājiet par viņiem, labās domas, gaišās domas, un kā aicināja arī Latvijā uzvilksim tautas tērpu. Un 4. Maijā arī vakariņas vai goda pusdienas ēdīsim savos tautas tērpos. Man šodien galvā ir manas meitas darinātais vainags, kuru es uzliku šodien ar lielu mīlestību, ar lielu cieņu pret viņas darināto darbu. Un, jo man liekas, kad šis ir tas laiks, kad mēs katrs savās mājās varam kaut ko jaunu iemācīties, kaut ko jaunu apgūt, nu droši vien izlasīt arī grāmatas, bet galvenais, lai mēs prastu būt patiesi paši pret sevi, ieskatīties savās sirsniņās un vēlēt izturēt pacietību. Pacietību vienmēr arī latviešu tautas pasakās par pacietību runā ļoti maz kā par raksturu īpašību. Bet šis ir tieši šis mirklis, kad pacietība ir vissvarīgākā. Mums gribās apskaut darba kolēģus, kad mēs ejam uz darbu. Mūziķiem gribās muzicēt, pēc iespējas ātrāk tikt uz skatuves tajā savā ierastajā komforta zonā. Mums to visu ļoti, ļoti šobrīd gribas. Protams, ka mums pietrūk šīs kopā būšanas, tiksimies drīz, un tad kopā atkal skatīsimies kino, tiksimies Latvijas svētkos, kurināsim līgo ugunskurus katrs savās sirdīs. Un galvenais, mīlēsim savus vecākus, mīlēsim savu zemi un uzdrošināsimies varbūt pat svešiniekam pateikt kādu labu iedvesmojošu un uzmundrinošu vārdu tieši šajā laikā. Nē, mēs neraudāsim, nē, mēs nebūsim izmisuši, mēs būsim drosmīgi, mēs būsim atbildīgi, mēs dziedāsim, mēs dejosim un būsim brīvi, brīvi savā zemē, savā Latvijā, savās mājās un savā ģimenē. Cienījamie mārupieši, paldies par jūsu izturību šajā sarežģītajā situācijā. Mēs esam stipri un arī tādi būsim. Lai mums izdodas šīs grūtības pārvarēt, mārupieši, es jūs sveicu mūsu valsts atjaunošanas gadadienā. Dievs svētī Latviju. Šie trīs vārdi ir tie, kuri arī šajā mirklī, dzīvojot arī šajā pandēmijas laikā Latvijā, viņus vajadzētu skaitīt kā mantru. Dievs svētī Latviju, Dievs svētī manu zemi, kur dzied skaistas tautu meitas un dejo stalti latviešu puiši. Lai Dievs svētī Latviju. Arī šodien 4. Maija vakarā visi kopā ģimenēs kādā brīdī, kad sirds to saka, kad sirds to jūt, tad visi kopā nodziediet šo mūžīgi skaisto un iedvesmojošo mūsu Latvijas valsts himnu. Dievs svētī Latviju!